Mums ir jāsaprot, ka valsts bija ārkārtējā situācijā. Un kad valsts ir ārkārtējā situācijā, var būt dažādi ierobežojumi. Bet man liekas, ka ir ļoti svarīgi sabiedrībai un arī valstī apzināties, ka šie ierobežojumi arī ir jānosaka pēc noteiktiem kritērijiem. Nu, piemēram, cilvēkiem ir iespēja iegādāties pirmās nepieciešamības preces. Vai valsts zina, kas ir pirmās nepieciešamības preces? Nu, piemēram, ja nav zeķubikses. Vai zeķubikses ir pirmās nepieciešamības prece? Varbūt ne katrai sievietei, varbūt kādai ir garās bikses un zeķes, bet tās zeķes viņai ir vajadzīgas. Un cik ilgi var iztikt ar vienām zeķubiksēm? Nu, tas gan, jā. Un turklāt šeit ir arī tas, ka nabadzīgam cilvēkam nav uzkrājumi. Nav tīras jaunas apakšbikses, nav noliktas lampiņas plauktos, nav iepirktas 5 zeķu bikšu pāri vai zeķu pāri uz priekšu, jo nabadzīgais cilvēks dzīvo nolīdz. Kad tas iepriekšējais saplīst, viņš ņem un iet uz veikalu un pērk to nākamo. Un tāpēc, manuprāt, šādi ierobežojumi visu pirms skar trūcīgāko sabiedrības, bezrūpīgos turīgos Jā. Un trūcīgāko nabadzīgo sabiedrības slāni, kurš nevar atļauties iepirkt krājumus. Padomu laikā mums visiem bija krājumi. Ir pagājuši 30 gadi kopš deficīta laika, mūsu sabiedrība ir pieradusi pie preču pieejamības. Un tāpēc nav mums vairs tie krājumi. Un valstī ir svarīgi apzināties, kas ir pirmās nepieciešamības preces un cik ilgi cilvēks var dzīvot tikai ar pirmās nepieciešamības precēm.